Sveicināti! Raidījums jautājums. Šodien iztaujās Mārtiņa Eņģeli. Sveiks, Mārtiņa! Mārtiņu var pieteikt kā turisma domātāju vai pilsētvides kritiķi, vērotāju pētnieku, bet konkrēti tava izglītība bija saistīta ar turisma vadību, arī mākslām. Un tu esi mācījies, praktizējis arī ārpus Latvijas robežām, un viens no tiem projektiem aktīviem ir bloks Capital R, jeb, kas ir saprotams gan kā Rīga, kā galvaspilsēta, gan arī kā lielais burts R. Un tavs gan hobijs, gan arī tā kā kaislība ir secināt sekot līdz pilsētvides norisēm, skatīties pārmaiņas, tendences. Kā tu aizrāvies ar šo jautājumu, un tas vispār tās, teiksim, lauciņš, ok, ir ceļotāji, kā patīk ceļot, ja? Ir cilvēki, kas akadēmiski studē pilsētu plānošanu vai kaut kāds process, bet šī te tava pieeja, kas ir reizē tā kā par cilvēkiem un reizē par vidi, viņa ir tāda, teiksim, novatoriska. Es nezinu, cik viņa ir novatoriska, varbūt globāli, varbūt Latvijā ļoti daudz par to nedara. Ļoti daudz neinteresējas varbūt par pilsētu kā tādu kopumu. Mēs daudz koncentrējamies uz arhitektūru, mēs varbūt daudz koncentrējamies uz turistiem kā cilvēkiem, kas dodas uz Vecrīgu. Mēs koncentrējamies uz kaut kādām tādām pašpieņemtām lietām, bet pēdējos gados jau ir redzama tā izteiktā lielā kustība dažādos cilvēku grupās, kuri meklē pilsētai kaut ko zem tās velēnas. Kas ir tie pamatprincipi, tie grāsrūts, kā mēs to saucam. Un es noteikti neesmu vienīgais, varbūt es esmu vienīgais, kurš par to, vai par pilsētu, vai par turismu, vai par Rīgu, kā interesanti galmēķi ne tikai turistam, bet arī ceļotājiem, vai arī cilvēkam, kas šeit grib nodzīvot 3 mēnešus Erasmus studentam. Es laikam esmu vienīgais, kurš par to raksta angliski. Bet tā interese jau... tā interese jau vairs nav interese, tā ir būtībā daļa no man dzīvesveida, jo ja vēl pirms kaut kādiem 15 gadiem es biju lauku puika, tad tad laikam tas vakums tajos laukos pēc tās dinamikas, kas man pietrūka, vai pēc tiem procesiem, kas pietrūka, laikam ir atspēkots pilsētā. Kas tie tieši ir par procesiem? Kas ir tas, kas cilvēks dzenas pilsētu un kas pietrūks, kā tu minēji, laukos vai ārpus lieliem centriem? Vai tas ir mākslas, kultūras, vienkārši sociālo norišu intensitāte, jeb tas ir kaut kādas tomēr speciālas lietas, ko nav iespējams ārpus lielajām pilsētām, ārpus citadeliem apbūt? Mēs jau varam runāt arī ne tikai par lielām pilsētām, mēs varam runāt arī par mazām pilsētām, kas cilvēkus velk uz Cēsīm, uz Kuldīgu, kas viņus velk uz Liepāju. Jebkurā gadījumā pilsēta gribam vai negribam ir kļūst par to atspērienu punktu, to centru, kur lietas notiek, kur ir dinamika, ļoti daudz lietas, daudz pētnieki ir skatījušies uz to, ļoti daudz lietas, kas mums mūsdienās ir, labas vai sliktas, tās ir radušās vai tās ir izmēģinātas vai diemžēl tās ir arī notikušas pilsētās. Kas man tajā visā interesē laikam ir tas, ka nav tāda viennozīmība. Jo, ja tu dzīvo lauku teritorijās, vai ja tu dzīvo provincē, vai ja tu dzīvo tādā vidē, kas ir nost no industriālās vai pilsētnieciskās urbānās vides, kaut gan par to arī var strīdēties, jo mirklī, kad parādās iela, vai parādās ceļš, vai parādās māja kopa, mēs jau varam runāt par kaut kādu urbānu veidojumu. Bet dzīvojot tajos laukos, tu saproti, ka ir kaut kādas spēles noteikumi, tu saproti, ka kaut kas kā strādā, kā informācija izplatās, ko cilvēki dara, kā viņi savu mūžu nodzīvo. Pilsētā arī tas ir skaidri redzams pēc kāda laika, bet tur ir ļoti daudz dažādu starpgadījumu, tur ir ļoti daudz dažādu lietu, no kurām tu var izvēlēties, tur ir ļoti daudz dažādu lietu, kas iet labā virzienā, bet nestrādā pārāk labi. Tur ir negadījumi, tur ir ļaunais, tur ir labais. Ja mēs salīdzinām laukus, tā ir tāda Hans Christian Andersen pasaka. Jā, ir skaisti, ir skaidrība.
Bet, ja mēs paņemam pilsētu, tad tur ir, nu, tāds Kristofers Nolans ar savu Memento, ar stāstu, kas ir sarežģīts, kas ir šķetināms, kur ir plotvisti un vispārējais. Varbūt tas ir tas, kas man interesē pilsētā, ka tu nevari viņu izskaidrot tik vienkārši. Ok, ir tas pilsēta, nu, tas vēsturiskais izcelsmes, tas arī vārds to parāda, izcelsmes tā kā veids ir, nu, apauga pils ap kaut kādu piedarošo teritoriju, nu, tai apkārt ir sēta, lai vienkārši sliktie kaimiņi vai naidnieki netiek klāt, tik viegli, ja, teiksim, jā, sētas ir kaut kādas būdeles, apmetnes, tirgošanās, vēl kādas vietas, tad tās parasti ir tādas vieglas pagaidu, ja, un ar laiku arī, teiksim, nu, sakojot dzimtbūšanas atcaušanai, ja, tur, teiksim, rodoties brīvajiem jaunajiem cilvēkiem, kuri var paši izvēlēties, vai viņi dodās darbos pie kāda no lauku saimniekiem, jurģos, kā saka, šajā te darba tirgos jau pārdot, vai dodās uz pilsētu, kur varbūt spiedīgākos apstākļos, bet brīvi jau atviesoties manufaktūrām, ja, šī noteikti var kā, nodoties brīvi savai dzīvei, kur arī vairāk attīstīt savas intereses vai satikt, lielāks iespējas satikt līdzīgi domājošos un veidot jaunas kaut kādas interešu grupas un nu, ar visām tam izreitošajām sekām un efektiem. Kā tu redzi, kādā pašlaik fāzē ir, nu, teiksim, ņemot mūsu reģionu vairāk varbūt tās pilsētas, vai ir sākusies atplūšana tāda, ka cilvēki tomēr nu, grib aizmukt no tā blīvuma, no tās intensitātes, nu, bieži vien arī stresa, jo nu, dzīve pilsētā ir stipri nemierīgāka nekā laukos, un nu, nevienmēr tas varbūt tās izdodās viņam pilnībā, tad tas kompromiss risinājums ir daudz vietas, kas ir, piemēram, par Rīgu runājot pierīgā, kur ir iespējams dzīvot relatīvi zaļā, tādā, nu, ne urbānā vidē, bet esot, nu, viegli sasniedzama attālumā līdz pilsētē visām darba gaitām. Un kur tevi kā gadās kā nevar nogalināt bruņotā uzbrukumā mājās, kā mēs to pirms pāris dienām noskaidrojām? Tā kā idille 100% nekad nav iespējama, kad vienmēr mēs varam pievērsties kaut kādai lietai, kaut kādam sapņu profilam, kā mēs vēlamies, kur mēs vēlamies dzīvot, bet vienmēr lūk, ir šādi starpgadījumi, kaut kādi ārēji aspekti, kuri nekad nevar būt paredzami. Bet es domāju, ka nekas nav mainījies no tā, kāds bija pirms 150 gadiem. Varbūt jauda, kas Rīgai bija pirms 100 gadiem ar visu šo 8-kārtīgo pieaugumu 50 gadu laikā, nav tāda kā tagad. Bet cilvēku tieksme pēc dinamikas, pēc attīstības, pēc lielākas naudas, protams, līdz ar to lielāka stresa nav zudusi. Tie cilvēki, kas krīzē ir zaudējuši darbu pirms 10 gadiem, ir devušies uz citām valstīm, bet strādāt rūpnīcā, fabrikā, fermā, lielā, citā valstī arī īsti nav atteikšanās no urbānās kultūras, jo, ja mēs paņemsim to rūpnīcu ārā, no pilsētas pilsēta pavisam izmainās, bet ja mēs izņemam rūtnīcu ārā no laukiem, tad lauki īsti nemainās. Tātad tas ir urbāns objekts, jā, urbāna detaļa. Bet ir ļoti liela plūsma, kā tu teici, ārpus tiem mega urbāniem centriem vismaz Latvijā. Nu, mēs redzam, ka tādas Garkalnes, tādas Mārupes ir uzplaukušas Cēsas arī it kā plaukst, lai gan skaits vēl cilvēku samazinās. Cilvēki meklē mazākas vietas, bet tāpat tās ir urbānas vietas, jo tā komunikācija, kas ir tās elementāra vajadzības, kas ir nepieciešams. Nu, transports. Transports, veikals, izglītības iestādes, tas viss galā mums ir vajadzīgs. Bet mums vairs laikam nav vajadzīga tā dinamika, jo mēs varam strādāt arī attālināt. Mēs varam rakstīt tekstus reklāmas aģentūrām no mājas 100 km attālumā. Mēs varam strādāt sociālos mēdījos, mēs varam sazināties ar e-pastiem un sazinīties ar telefoniem. Mums bieži vien nav jātieks ar cilvēkiem dzīvajā. Tā kā jaunie mēdīji tehnoloģijas ir spējušas, mums būtu iespēju strādāt tā, kā to mēs esam darījuši, iespējams pelnīt tikpat, cik mēs esam pelnījuši vai varētu pelnīt, bet mēs to varam darīt arī attālināt. Un ļoti daudz cilvēku tieši to arī izmanto, ļoti daudz cilvēku dod šajos workation, kad tu it kā strādā, bet tu strādā attālinātā vidē, tu pārvāc visu savu ofisu uz kādu vietu, mazā pilsētiņā vai pat miestā, kur tev ir gan internets, kur tev ir gan vieta, kur nopirkt produktus, pat reizē tev nav tās kņadas. Ir ļoti attīstījusies glamping kultūra, kas ir
vairāk populāri tādās vietās, kur ir arī kaut kāds dabas baudījums. Tātad mums ir šādi glamūrīgi kempingi, kur cilvēki var aizdoties uz skaistām vietām, atpūsties, bet reizē nu, to darīt tā it kā moderni, it kā skaisti, it kā vairs ne teltī, bet ir tā digitālā detoksikācija, ko cilvēki arī meklē. Tā kā šobrīd varbūt tas nav tādos vienos vārtos, bet ir cilvēki, kas vēl joprojām tiec uz pilsētu, ir cilvēki, kas tiec uz pilsētas elementāru vajadzībām, bet tas būtu arī mazos miestos, tas varbūt tajās pašās Cēsīs, tas varbūt Doblē, tas varbūt Alūksnē. Un ir cilvēki, kas reāli arī meklē šos patvērumus. Piemēram, tagad ir ļoti aktuāla lieta tieši mūža atjaunošana. Un ģimenes pārvācas uz mūžām, sāk savus biznesus, bet nu atkal mēs runāsim par to, ka mūža galgalā ir tāda kā maza pilsētiņa. Nu, bieži vien šie lauku nu, tāksim, projekti, ja tie nav kaut kādi specifiski, ir dzirdēts, protams, par to, ka var audzēt sliekas un ražot humusu un to visu pārdot uz Ķīnu, ja, bet bieži vien nu, tieši saistībā ar mūžām vai šādu īpašumu atjaunošanu, kas ir resursu ietilpīgi, tas tiek saistīts ar kaut kādiem ieguldījumiem nākotnē ar cerību pasniegt kā produktu turistiem pašmāju vai ārzemju ceļotājiem, vai tā ir viesnīca, vai tas ir kaut kāds viesunams vai kaut kāda papildu izklaide, atpūtas, pakalpojumi. Kādā mēs esam situācijā un vispār uz Latviju skatoties turismu, plūsmu, vai viņa lielākoties sasniedz tā kā Rīgu un tikai maza daļiņa, kaut kur vēl tālāk izkliedējās, vai tomēr ir kaut kādas tendences arī kā galamērķis turistiem izvoties šeit atsevišķi Latvijas vietas pilsētas vai lauku kaut kādus objektus. Un otrs jautājums ir, kāds ir šī tā, turista profils, jo nu, kādu laiku atpakaļ bija satraukums par to, ka tie ir nu, vai no Britu, kas brauc uz vecpuišu ballītē, nu, var sakot tāda ne tā ienesīgākā, ne tā varbūt tās pateicīgākā ceļotāja daļa. Nu, es laikam varētu sākt ar to, ka esmu viens no tiem, kas var droši likt roku sirds un teikt, ka mums valstī nestarīs to, ka mums nav ideāli, mums tomēr ir ļoti labi vispār ar ekonomiku, ar cilvēku sajūtām un ar cilvēku vēlmēm. Un daudz cilvēku ir gatavi. Viņi jūtas droši, viņi jūtas varbūt nodrošināt, viņiem varbūt ir kaut kāds finansiālais atbalsts no darba vai no ģimenes vai no aktivitātēm. Un viņi jūtas pietiekami droši, lai ceļotu apkārt. Viņi jūtas gatavi tērēt naudu un viņi jūtas arī gatavi pirkt šīs mūžas, pirkt šos īpašumus, riskēt varbūt ar neizdošanos un uzsākt savus biznesus. Un bieži vien tas saistās ar atpūtu, bieži vien tas saistās ar turismu. Un jautājums, nu, kur tad tas nāk? Vai tas ir no interneta, ka tu esi izlasījis, ka tu vari uztaisīt tādu glempingu? Vai tomēr tas ir saistīts ar to tavu pašu pieredzi? Un tas īstenībā ir ļoti cieši savērts kopā, ka tu nevari attīstīt turisma uzņēmumus, tu nevari attīstīt turisma iniciatīvas, tu nevari attīstīt vietas, uz kurām cilvēki ceļo, ja tu pats to nesdarīsi. Mēs šobrīd šajos 20 gados ar krīzi, ar izbraukšanu un atgriešanos, ar lētiem lidojumiem esam pietiekami pieredzes bagāti, lai mēs varētu tagad uzsākt to biznesu. Tas ir izdarīts. Jā. Tad mēs esam gatavi riskēt, mēs esam pieredzes bagāti, mums ir laba ekonomiskā, varbūt arī sociālā situācija. Un tad ir jautājums, vai mēs saprotam, kam mēs to dosim. Vai mēs joprojām strādāsim uz vecpuišu ballītēm, kas īstenībā vairs nav tik aktuāls, ir jau citi galamērķi, ļoti daudz vecpuiši droši vien, ka brauc uz Mīnsku, nevis uz Rīgu vairs. Tas ir lētāk un eksotiski. Tas ir lētāk, eksotiskāk, plus tagad ir, nu, ir tās atvieglotās vīzes sistēmas, kas atkal dod cilvēkiem izvēles iespējas. Bet tas profils, protams, ir vairāk saistīts ar, nu, vēl ar kaut kādām nācijām, bet pirmais, protams, Latvija un arī Rīga tajā skaitā ir ļoti interesanti, nu, ar vēsturiski vai teritoriāli ar mums saistītām nācijām, kas, protams, ir Krievija, Igaunija, Lietuva, Somija, protams, Vācija, arī Poļi ir aktīvi. Baltijas jūras reģions, es varu teikt. Jā. Baltijas jūras reģions, protams, nu, ar izņēmumu, kas tur ir Dānija, varbūt Norvēģija it kā ir, bet ar viņiem tur tā, ka dažreiz viņiem interesē, dažreiz neinteresē, tas pēc noskaņojuma. Un jā, protams, arī ir kaut kādas Francijas, Spānijas un Itālijas jau daudz mazāk. Tālākie maršruti, kas ir ļoti, ļoti interesanti ilgtermiņā, kas varbūt ir Ķīna un Japāna, arī ASV. Bet
Tas ir viens, kur tas tāds nāciju dalījums, ģeogrāfiskais dalījums. Otrs jau ir dalījums, kas vairāk saistās ar interesēm, jo, ja mēs redzam, ka bija tāds liels rāviens no Ķīnas, cilvēkiem interesēja Latviju, bet tas varbūt bija saistīts ar trendiem, varbūt bija saistīts ar mediju, kaut kādu uzmanību, bet tikmēr lēnām un neapstādinām, pieņemsim, auga interesi no Japāņiem, kuri meklē tieši to, kas viņam varbūt nav, tas, kas mums ir. Mums ir tā brīvā telpa, mums ir tas privātums, mums ir ļoti daudz zaļas dabas. Ļoti ceru, ka viņa būs arī pēc 10 gadiem zaļa. Nestaroties to, kāda ir mūsu valsts politika, nestaroties to, kāda ir mūsu pašu paradumi, kad viņi bieži vien nav tik zaļi un tik dabai draudzīgi. Bet nu, mēs sākam redzēt, ir kaut kādas jau intereses, kā teica tas profils. Tad Latvija nevar būt Parīze, Rīga nevar būt Parīze, cilvēki nebrauc tur pēc kaut kāda stereotipa, cilvēki nebrauc tur pēc kaut kādas mondas kliedziena, bet Latvija var būt tāds patvērums tiem, kuri tieši otrādi, kā teica, ir strādājuši pilsētā un ļoti grib no tās pilsētas atpūsties. Latvija ir ideāla, Rīga arī ir laba, jo Rīgai priekš lielākās pilsētas Baltijas valstīs ir ļoti pietiekami maz dinamika, mēs gribētu viņu vairāk. Un tad mēs varam redzēt jau, ka ir kaut kāda tāda specifiskāka interesa. Cilvēki, kuriem nepatīk ka pilsēta, ka viņi ir pārāk dinamiski, cilvēki, kuriem patīk, ir bišķi vairāk dabas. Ļoti daudz kemperu sāk iemīlēt mūsu valsti, jo mums vēl ir ļoti daudz neatklāta teritorija, ļoti daudz neprivatizētu vietu, lai gan jūras krasti jau sāk ļoti privatizēti. Bet joprojām daudz, kur brīvi var piekļūt, bet ir tā brīvība, jā. Nu, protams, mums nav tā kā Zviedrijā, ka mums ir kaut kāds valsts likums, kas paredz to, ka mēs drīkstam vai mums ir tiesības pārvietoties jebkur valsts teritorijā. Bet... Par kemperiem pastāvās viedoklis, ka viņi ir nevisai izdevīgi valstī kā turisti, jo viņi... Nu, lielām brauc, ved visu savu līdzi, nu, uz vietas minimāli patērē, varbūt kaut kur samaksā pa kempingu vietu vai kaut ko tur kaut ko iegādājās, bet, nu, ka viņi tādi pašas pietiekami un viņi vienkārši atbrauc, bet šeit, kā saka, nu, savu maciņu pārāk daudz nepatukšo. Tas ir kaut kāda daļa notiek, kas to dara, tāpēc, kā tie paši latvieši aizbrauc uz kaut kādām siltajām zemēm un ir atveduši sev līdzi soma rēdienu, arī tāda ir bijuši pieredze, arī man pašam dzīvē ir bijusi tāda pieredze. Bet tas ļoti strauji mainās, jo ļoti daudz no tiem, kas braukā ar kempingiem, galu galā saprot, ka liela daļa no lietām, kuras viņi var apmeklēt, ir par maksu, tie ir gan muzeji, tās ir gan vietas. Tāpat, kā tu teici, protams, viņi maksā par kempingu, bet viņi maksā arī par degvielu. Viņi jebkurā gadījumā maksā arī par to pašu ēdienu, jo tu vari paņemt līdz roltonu, bet vienā mirklī tad tomēr gribas svaigu ēdienu, tu gribi paēst kaut ko no kāda restorāna. Tāpat, nu, protams, mums Latvijā nav nekāda ceļu nodokļa vai kaut kāda ceļu maksa, kur ir, kā viņas mātri atgādes ceļos, bet mums ir ļoti daudz citu lietu, ko cilvēki var atstāt. Ir arī tādi, kas braukā apkārt ar mašīnu, ar busiņu, pieņemsim, un dažreiz tiešām gribas atpūsties viņiem ne tikai busiņā, bet viņi grib palikt kaut kur citur, tajos pašos glempingos. Es neteiktu, ka tas ir tik ļoti viennozīmīgi. Es teiktu, ka ir daļa, kas, protams, visu ved līdzi, bet arvien lielāka daļa cilvēku Rietuma Eiropas, arī Somijas kemperu, viņi tomēr tērē ļoti daudz naudas arī citos. Ar turismu varbūt ne tieši, bet tomēr ar Latviju saistītos izdevumos un vietās un lietās. Kāda pašai ir sajūta par to, vai pastāv atbalsts no valsts institūcijām turismu objektu attīstībai šeit uz vietas un, teiksim, šīs nu, plūsmas aktivizēšanai? Un kā cilvēkiem izvērt, teiksim, ka varbūt es esmu paceļojis nedaudz, man ir radies brīvs laiks vai līdzekļu un es sapņoju vai kādu savu mantojumu pārvērst par objekti, kas var būt daļēji arī nu, izmantojams kā, vai sevi atpelnīt, teiksim, ieguldīt tās investīcijas. Vai ir kaut kāda tāda vispār nu, punkti, pēc kuriem var vadīties, cik nu, stabils tas, jo, nu kā, nu viss jau var uztaisīt kaut ko lielisku, ja, bet vienmēr jautājums, nu, ja tam nebūs pēc tam noiet, ja, vai tas atradīsies nost no kaut kādām trasēm, ja, vai arī otrādi, ja tas vienkārši nu, nebūs tā pieprasība. Kāda ir pašlaik tā situācija? Vai cilvēki kavējās, vai ir pašlaik droši attīstīt šādus projektus, ja ir tomēr laiks kaut kā jānogāda, jāskatās, kurā virzienā tas ies? Runājot par valsts atbalstu, mums ir jārunā par divām kategorijām. Viena ir Latvija un otra ir Rīga.
Jo būtībā, ja mēs salīdzinām cilvēku skaitu vai cilvēku, kas ir iesaistīti, nu, tad tas skaits ir diezgan vienāds. Ir 50-50%. Latvijā, protams, mēs Latvijas investīciju un attīstības aģentūrā tūrisma departamentā nodarbojamies ar Latviju strādājot, mēs nodarbojamies ar marketinga kampaņām, mēs nodarbojamies ar visu valsts vai vietu vai reģionu promotēšanu, gan izstādēs, gan, kā es teicu, kampaņās, gan mēs aicinām mēdījus. Tātad tas, ko mēs darām, ir palīdzība informatīvi. Sniegt iespēju pašiem sevi pierādīt. Mums nav tūrisma departamentā tāda rīka, ka mēs spētu kādam piešķirt naudu. Bet ir, protams, citi uzņēmumi, ir ne uzņēmumi, bet aģentūras un institūcijas, pieņemsim tas pats lauka atbalsta dienas, kurš spēja nodrošināt pat līdz 50% izmaksu saistībā ar tūrisma aktivitātēm vai tūrisma uzņēmumiem. Protams, ir dažādi Interreg projekti, kas ir starp reģionu projekti, ir reģionālās asociācijas, kas arī iesniedz projektus, lai attīstītu tūrismu vidi un tūrismu uzņēmējdarbību. Un tur, protams, tu var piesaistīties, ja tu tas tam esi ieinteresēts. Otra lieta, protams, tas, ko tu teici, nu kāds šobrīd ir klimats. Vai mēs varam sākt, vai mums vajadzētu sākt? Nu, pirmkārt, tas ir jautājums, kā tu pats jūties. Otrkārt, tas ir jautājums, vai tev šķiet, ka kaut kas tāds pietrūkst, vai kaut kas tāds būtu vajadzīgs, vai kaut kas tāds varētu būt aktuāls, nu tev ir jāpēta tirgus. Un trešais, pats svarīgākais, tev jāsaprot, kas pie tevis brauks. Kas tad ir tas profils? Kas viņam interesē? Vai viņš būs ģimenes cilvēks, vai viņš būs brīvdomātājs, vai viņš būs pragmatiķis, vai viņš būs cilvēks, kurš dzīvo pilsētā un tagad ir ļoti nostrādājies un grib atpūsties pie dabas. No kādas valsts viņš būs, kādā valodā viņš runās. It kā jau liekas, ka tā ir tāda fragmentēšana un detalizācija, bet ir baigi svarīgi saprast, ka tev ir lieliski ideja, tu uztaisi sev lielisku uzņēmumu, kuru varētu teorētiski kāds apmeklēt, bet tu īsti nezini, kas to apmeklēs. Ir ļoti daudz tādu uzņēmumu, ir ļoti daudz vietu, kas šādi ir aplauzušās. Ir ļoti daudz, sevišķi Rīgā ir gan kafēnītes, gan kultūras telpas, gan jaunredzes projekti, kuri atver vietu un cer uz kaut ko, uz kaut kādu auditoriju, uz kaut kādu izdošanos. Protams, ideja ir ļoti laba, bet nav kaut kādu fokusa. Saprast to profilu, kas tas būs, kāda tipa būs tas cilvēks, tas turists. Viesis reklāmā pēdējos gados izmanto to, ka skatās ne tik daudz cilvēkiem kā demografiskām vienībām ar vecumu, izpēļņu, dzimumu, tā. Bet skatās šos te dzīves stila tipus. Jā, nē, protams, mēs nevaram aizmirst tā akcija. Valstī kā tādai ir tas tēls kopējais, vai kāds viņš ir izveidojis, vai kā, ja veiksmīga kampaņa, tad varbūt kādu viņu popularizē, pati valsts vai tās attiecīgās iestādes. Tad arī jautājums droši vien par šo te auditorijas klientūru sasniegšanu ir nevis tikai katram atsevišķam viesu namam vai pakalpojums niedzējām, bet tas, kā mēs izskanām vai kā mēs sev piesakām globāli kopumā, ir redzēti labāki, sliktāki piemēri par Islandi vai par citiem galamērķiem ir bijušas kampaņas, kuras varbūt tās runā pilnīgi pretī tam, kāda ir teiksim, pieņemtie priekšstati par to vai citu valsti kā galamērķi. Vai mums pašlaik ir kāds kopējs koncepts Latvijai kā valstī, kādi mēs esam vai gribam būt, kā mēs sev gribam pieteikt tiem potenciāliem viesiem? Un vai notiek, teiksim, tāds mērķiecīgs darbības šajā virzienā? Mums īstenībā Latvijā ir bijuši vairāki pēdējos gados zīmoli, kas ir saistīti ar dažādām auditorijām, jebkurā gadījumā ir jānodala. Ja, piemēram, mēs runājam par auditoriju, kas ir tikai latviešu, tad tur mums palīdz jau iepriekš, kas ir Tūrisma attīstības valsts aģentūrā radīts zīmols vai sauklis atklāj Latviju no jauna. Un mēs nemēģinām komunicēt ne ar vienu citu zīmolu saistībā ar vietējo auditoriju, tad mēs sapratām, ka pats galvenais, ko vietējiem vajadzētu darīt, ir varbūt nebraukt tikai uz jaunām vietām vai braukt uz vietām, uz kurām varbūt tu nekad neiedomātos doties, bet iespējams, ka ir tāda pat Rundāles pils, kur kaut kas jauns ir noticis, un tad mēs varam atklāt Latviju no jauna. Ok, un kā ar ārzemēm? Bet ja mēs runājam ar ārzemēm, tad tur ir, pirmkārt, jāsaka, turisma departamentam Lijā ir sava mārketinga stratēģija, un tad arī tur mēs nosakām nākamos 5 gadus, kā mēs strādājam,
gadījumā, ja pieņemsim valstī nav nekāda zīmola, ja valstī nav nekādas stratēģijas, tad mums ir vismaz turisma departamentā savu stratēģiju, kā mēs sasniedzam auditoriju. Okay, tad kāda ir pašreizējā stratēģija? Mēs esam valsts, kas dzieda, vai mēs esam zaļa valsts? Pirmkārt, tas, ko mēs pagājušajā gadu secinājām, kā mēs varētu veidot varbūt piedāvājumu vai marketinga aktivitātes, kas vēl joprojām nav ieviesti līdz galam, jo iespējams tur kaut kas nestrādā. Tā ideja bija tāda, ka nu, mēs neesam izcili daudzās lietās. Mums nav Eiffel tornis, ja? Mums nav Venecijas, ja? Mums nav Berlīnas Aleksandrplāts, mums nav Zviedrijas karaļa pils, mums nav ļoti daudz tādu lietu, ko tu varētu pārdot popkultūrai. Un tāpēc viena no idejām bija tāda, ka mums nav kaut kādas lietas, bet mums ir kaut kas cits. Piemēram, mums ir viena krastmala, ja, viena jūrmala, bet mums ir viņa 500 km kara, piemēram. Nu, kad mēģinam atrast to spēcīgo vai to labo un reizē to ironisko vai to paradoksālo kaut kādās tādās parastās lietās. Vai pieņemsim tas, ka mums ir mazi ceļi, bet mums nekad nav sastrēguma, piemēram. Nu, salīdzinot ar to, kas notiek Turcijā, salīdzinot to, kas notiek Ņujorkā vai Los Angelesā. Tas bija saistībā ar to mārketinga stratēģiju. Protams, mēs šobrīd vēl skatāmies, taustāmies, kā tas strādā ar dažādām auditorijām. Pašā sākumā, protams, arī tavas laikā bija zīmols, kas ir Latvija Best Enjoyed Slowly, kas arī bija ļoti spēcīgs zīmols, kas tika veidots runājot ar cilvēkiem, runājot ar nozari, saprotot, kas tad ir tā Latvija, un tur atspoguļojas varbūt tas, ka tiešām cilvēki brauc šo valsti un nestaroties to, ka mums ir uzņēmumi, kurus mēs gribam pārdot kā dinamiskus, kā ražojošus, kā interesantus, bet galu galā Latvijas lielākais trumps ir tas, ka mēs esam chilled. Jā, mēs esam introverti, tagad nelieli, ir aktuāli. Mēs esam nelieli, mēs esam atvērti, ziemeļnieciski, mēs esam daļēji atvērti, mēs esam valsts, kurā ir ļoti daudz brīvas vietas un dabas, bet mums ir ļoti daudz vieta, kas ir atvēlēta katram cilvēkam. Un šobrīd tas ir nolikts malā, un tagad tiek veidots tāds kopējais tēls, kas ir šis Magnetic Latvija. Bet Magnetic Latvija atspoguļos ne tikai turismā, bet Magnetic Latvija iet cauri arī gan eksporta industrijai, gan zaļrūpniecībai, gan metāla rūpniecībai, gan attiecīgi turismam, gan startupiem, būtībā Magnetic Latvija kopējais valsts tēlu, par kopējo valsts tēlu. Jautājums, vai viņš strādā pietiekami labi visās nozarēs, vai viņš ir saprotams pietiekami labi visās valstīs, tas, protams, ir diskutējums, bet šobrīd tas status quo ir tāds, ka mums ir zīmols valstī, Magnetic Latvija. Ir, protams, ļoti daudz cilvēku saka, ka pat bez zīmola viņiem iet ļoti labi. Un tas jau atkal ir jautājums, vai tu esi atradis pareizos cilvēkus, ar ko strādāt, pareizos klientus. Un ļoti daudz šobrīd arī globāli domā par to, ka, ja tev ir zīmols, tad tu neveido zīmoli kā saukli, bet kā vērtību. Tā tad tu mēģini stāstīt par to, kas notiktu tad, ja mēs visi nomirtu, mēs atkal atgrieztos un izrādās, ka tā vērtība tomēr ir palikusi. Piemēram, Latvijā galu galā, ja mēs visi izustu un tad lakal cilvēku atnāktu, mums būtu tomēr tā vide vēl joprojām zaļa sakopta un interesanta. Bet ļoti daudz pilsētas un ļoti daudz valsts mēģina pat īstenībā atbrīvoties no sloganiem, saukļiem, no tādiem redzamiem zīmoliem, jo ļoti daudz cilvēku meklē tieši to, kas ir, kā to sauc par to soft content. Ka daudz cilvēku nemeklē nevis kaut kādus objektus. Tie nav lielie piedāvājumi, kas ir turismu galamērķi, kaut bet kaut kas ir raksturojums. Bet viņi, jā, pat ar lielos galamērķos, viņi meklē kaut ko, kas ir lokāls, kas ir autentisks. Viņi meklē to cilvēku, viņi grib redzēt tajā pilsētā to vietēju, un es tur esmu to, kāds ir pilsētas sauklis. Viņi... Ir tā, ka viss piecājas par turistiem, tie paši turisti mēdz nākt un prasīt, kur tu jums tās vietas, kur iet vietējie, tāpēc, ka viņi jau negrib sēdēt ar tādu pašu turistu, kā viņš vienā, tā kā saka, pārpildītā krogā, jā, viņu interesē, kā tas ir. Pieņemsim, Reikavīka ir labs un reizē slikts piemērs, kā Reikavīka ļoti veiksmīgi sevi pozicionē tirgu un kļuva, vai vispār Islandi sevi pozicionē tirgu un kļuva par ārkārtīgu spilgtu turismu galamērķi. Bet tad mēs nonācām pie tās situācijas, kad galvenās pilsētas ielas ir tikai vienīgi suni ir veikali. Visas vietējās kafēnīcas, kas vēl pirms 10 gadiem bija pilns ar vietējiem, tagad ir pilns tikai vienīgi ar turistiem, un vietēji ir kaut kur citur un par to nestāsta, jo mēs
organiski gribam saglabāt to vietējnītiskumu, to autentiskumu, to privātumu. Un tas šobrīd arī ir ārkārtīgi aktuāls, es sevišķi tādā jaunākajā paaudzē vai tādā jau padzīvošajā paaudzē, kas jau ir redzējuši daudz vietas, atgriežas vēlreiz Rīgā vai Latvijā, un viņi tieši meklē to citādo. Jaunāki cilvēki meklē subkultūru, Stalins ielas kvartāls ir kļuvis interesants, Āgenskalns kalns kļuvis interesants, Grīziņkalns avotu apkājumi ir interesanti, kad vairs nav vecrīgi un centrs, jo tas ir kaut kas, kas tiek fabricēts daudzās pilsētās. Tie paši vecākie cilvēki, tagad tie paši kemperi ir gatavi braukāt apkārt uz dažādām citām vietām, viņi vairs nebrauc uz tām klasiskajām pieturpunktiem, pieturvietām. Tas ir tas, kas jau vairāk sastās nevis ar vietu zīmolu, bet ar cilvēku zīmolu. Man liekas, mums vajadzētu daudz vairāk zīmolot cilvēku, kā tu teici, pareizā auditorija, saprast, ko viņi meklē un saprast to cilvēku motivāciju, kad, nezinu, tūrists best enjoys slowly vai tūrists searching for authenticity. Droši vien ir daudz vietas, kur varbūt tās ir kaut kāda minimāla saimnieciskā darbība, varbūt kaut kāda kokapstrādes uzņēmuma vai mazas ražošanas firmas. Es runāju par tādām teiksim, vietām, kas ir ārpus lielajiem centriem, bet kur būtu visas iespējas, visi diezgan tūmi sasniedzami pie mums. Cilvēkiem ir labas valodas zināšanas, varbūt to pašu cilvēku resursu nav īpaši daudz. Nav gan jā. Te sanāk tā no diviem galiem, tā kā, ja būtu vairāk tā turismu plūsmu, būtu vēl arī rastos jaunas darba vietas, vai kaut vai sezonāli cilvēkiem būtu šis te, lielāks nodarbinātības līmenis. No otras puses, bez šī te atbalsta infrastruktūras cilvēkiem, jau esošiem, tā kā nevar uzņemt arī apgriezienu šī te turistu plūsmu. Ja viņi vienreiz iebrauc, otrreiz kaut kas viņiem varbūt tās tur. Nav tā, ka viņiem pavarās visur visplašākās iespējas. Ja, un, kā tu redzi izēju, teiksim, pie tā, ka mums ir daudz zemes, daudz platības, maz cilvēku, kuri sakoncentrēti pamatā lielākajā pilsētā. Kā tomēr panākt, ka cilvēks, kas atbrauc šeienī un iebrauc kaut kur dzīvi laukos, un ka viņam ir tomēr viegli sekot tam, ko viņš var darīt tur, ko viņš var sasniegt savu tās nepieciešamās lietas pakalpojumus? Tas ir labs jautājums, jo viena no lielākajām problēmām sevišķi lielajās pilsētās ir tas, ka ir nesabalansēta turistu plūsma. Ka ļoti daudz pilsētas cenšas cīnīties ar kā to sauc par overtourismu vai turismu pārpopulāciju, kaut ko limitējot, kaut ko nogriežot, paceļot cenas, bet mēs nesaprotam, ka mēs varam viņus mēģināt pārliecināt vai mēs varam strādāt uz pareizo auditoriju tā, lai viņiem rodas interesi doties arī kaut kur citur. Rīgas lielākā problēma ļoti ilgus gadus bija tā, ka mēs koncentrējāmies tikai uz Vecrīgu. Un vienīgais, kas bija ārpus Vecrīgas, bija, tad, kad uzcēla biblioteka, tad tajā laikā varbūt palika interesanti arī doties uz Kalnsīmēles kvartālu un varbūt Žaņa Lipkas mūzejas. Bet tie ir jauni objekti, mēs varam runāt par pēdējiem 5 gadiem. Bet šobrīd arī vairāk, skatoties to, ko dara jauni cilvēki, ko dara Erasmus studenti, ko dara cilvēki citās pilsētās, viņi meklē šīs subkultūras, viņi meklē šīs apkaimes. Ja mēs par viņām nestāstām, viņi paliek tur, kur viņi paliek. Viņi paliek Vecrīgā. Viņiem liekas, ka tā ir tāda maz vecrīdziņa, maz garlaicīga viduslaika pilsētiņa. Viņi domā, ka vienīgais ēdens ir Lido, tad viņi paliek Lido. Tā ir viena lieta, ka mums... Ja, kā mēs varam risināt situāciju, lai cilvēki dotos arī kaut kur citur, mums ir nemitīgi jāstāsta un jāciena lietas, kas ir ārpus šiem centriem. Mums ir jāsaka, ka nebrauciet tikai vienīgi uz centrālu tirgu, bet jūs varat doties arī uz Āgenskalnu tirgu, jūs varat arī citi tirgi, jūs varat arī pēc tam doties uz to pašu Maskačku, viņa vairs nav tik bīstama. Jūs varat doties uz avotu apkaimi, kur ir ļoti daudz visādi interesanti kultūra telpa. Jums nav jāpaliek tikai vienīgi piena kvartālā, jūs tagad varat uzsēt arī Tallinas kvartālā. Tātad tas ir pirmais. Mums ir ļoti daudz jāstāst un pašiem jālipojas ar to, kas ir ārpus centriem. Jo tā lielākā problēma sākas tikai tad, kad mēs promotējam Venēciju un mēs nepromotējam to brīnišķīgo dabu, kas ir apkārt. Mēs promotējam Amsterdamu un nepromotējam tās lietas, kas ir apkārt. Es arī domāju par to, ka salīdzinot ar Romu, kur katrā
ēkas pagalmā ir tūkstošiem gadu vecas drupas, ja, tad teiksim, mēs ar vienu jugendstilu skaistu, bet reāli vienu jugendstilu ielu un vēl pāris labiem objektiem nevaram konkurēt tieši tajā plāksnē, kā lielās pilsētas ar senajām arhitektūrām. Tas ir tas pats arī Latvijas kontekstā. Mums ir tā, ka mūsu laiks, diemžēl, strauji tuvojās beigām. Es gribētu tā kā pateikties tev par sarunu, noteikti sarunas temas ir pietiekami sarežģītas un mums vajadzētu atgriezties pie šie jautājumi un pastīties varbūt jau konkrētākus virzienus un atdalīt. Pēc desmit gadiem. Nu, varbūt tās pat jau šovasar, bet pagaidām paldies. Jā, nu, es gribētu visus aicināt uz Lucavu salu no 30. augusta līdz 1. septembrim, kur Lijā organizē jaunrodes festivālu Innovus. Nu, tur ir gan ne tikai sarunāšanās, bet tur arī uzņēmēji, inovatori, zinātnieki un daudz citi praktiķi. Un mums būs arī savu telts tūrisma departamentam, un tur tā telts nosaukums ir futuristi. Un kāda informācija var atrast noteikti internetā? Jā. Bet nu, galvenais tas, ka tur varbūt varēs atrast internet saite, vienkārši meklējiet Innovus. Es nevarēsiet nokļūdīties un nāciet iedusmoties. Paldies, Mārtiņ, ka atnāci un tiekamies Lucavas salā. Tiekamies Lucavas salā vai tiekamies ielās? Visu labu. Paldies, ka skatījāties.